Re, viss ēters ir te! 6 reizes vairāk pašvaldību, 50 reizes vairāk skolu klašu. Un tik vērienīgi ir bijusi projekta Sporto visa klasa izaugsme 9 gadu laikā, kad tajā piedalās jau 301 klase no 96 skolām un aptver 35 pašvaldības. Un tieši šodien Jelgavā tiks atklāta Vislatvijas projekta Sporto visa klasa jaunā no jau 9. Sezona. Šorīt par to runāsim ar projektu vadītāju Lilitu Mitrofānovu un Āgenes Kalna sākuma skolas sporta skolotāju Sergiju Dolotinu. Labrīt! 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 Sergeju! Vārddienā sveicinām vispirms. Paldies. Satrāpējies, kas tad atnācis pēc sveicieniem, ko saņemt viss mūsu auditorijas priekšā. Es starp citu atgādināsim arī skatītājiem, ka Sergejs ir saņēmis pagājušā gadā LOK balvu projekta atsaucīgākais sporta pedagogs un arī dzene aizvadītajā gadā pretendējis uz balvu gada sporta skolotājs. Tā kā, nu, nav tā, ka mēs tā ar vienkāršiem cilvēkiem runājam šeit. Jā, bet... Jā, pats galvenais tātad, ko nozīmē sportot visai klasei, kā tas izpaužas un jau 9. Sezona? Jā, nu es varu no savas puses pastāstīt, kā tas izskatās no projekta vadības puses. Projekts ir ar mērķi, lai bērni kustētos katru dienu. Tātad attiecīgi tiem, kuri ir projektā, viņi sporto katru dienu. Un šogadu laikā arī dažādas aptaujas un pētījumi pierādījuši, arī mūsu iekšējie pētījumi to, ka bērni daudz vairāk vēlas sportot, viņi ir daudz saliedētāki, veselīgāki, draudzīgāki, attīstās dažādas kognitīvās funkcijas un tā tālāk. Tā kā, nu, mūsuprāt, tas ir superīgi, kad ir tāda iespēja bērniem kustēties katru dienu un attīstīt šīs te prasmes, bet droši vien par to, kā tas izskatās ikdienā un skolā, to varbūt varēks Sergejs. Jā, es izstāstīšu no praktiskās puses, kā tas izskatās. Katru dienu mēs sportojam un katru dienu mēs izmēģinām kaut ko jaunu. Mums ir tā iespēja izmantot un aprobēt dažādas sporta veidus. Ka jaunums pagājušajā gadā bija pieskarienu regbijs. Tad ienāca arī skolā pieskarienu regbijs. Un kas tas attīsta? Attīsta sadarbības prasmes. Klase kļūst komunitīvāk un vairāk domā viens par otru. Nu, tur noteikti tas jādara kaut kā mērķēti, nevis tā, nu, ejiet tagad regbiju. Protams, tas jau ilgu gadu griezumā tas viss notiek, sākot ar 3. Klasu un līdz 6. Klasai mēs jau redzam rezultātu, kāda ir bērniem stājas. Nevis saplūcās, bet lai tā sadarbība izvērtās. Tieši tā, tieši tā. Bet kāds vēl, teiksim, ikdienā tas ir sporta stundas katru dienu vai tās ir aktivitātes, kas ir, teiksim, iesaistītas kopējā dienas plānā? Nē, tas ir atsevišķi 3 papildu sporta stundas pie divām obligātajām sporta stundām nedēļā. Un cik liela nozīme ir skolas pašas aktivitātei vai, atsimredzot, sporta skolotāju uzgadījumu aktivitātei šo iniciatīvu iedēstot, ja, savā skolā un attiecinot to uz attiecīgajām klasēm, kas kvalificējās? Tā ir, protams, milzīgs spēks ir gan skolotājiem, gan vecākiem, patiesību sakot, arī daudzi redzot un dzirdot informāciju par šo te projektu. Tieši vecāki ir tie, kas inicē, iet pie skolotāju un saka, hei, mēs arī gribam un kas ir jādara, un tad skolotājs sāk meklēt informāciju. Vai skolotājs ir aktīvs, jo skolotājs, protams, ir atslēga visam, ja gan darbs ikdienā ir jāveic skolotājiem, gan komunikācija par projektu norisi un sacensības. Es ļoti ceru, ka šajā mācību gadā mēs to varēsim atkal realizēt. Un protams, skolas vadības atvērtība šādai iniciatīvai un projektam skolā. Nu, tas ir tāda atslēga komponente, ja, tāda ķēdīta, bet nu, atslēgas cilvēks, domāju, šajā gadījumā vienmēr ir sporta skolotājs. Sergej, kāda ir tā jūsu pieredze? Jūs minējāt regbiju. Kas varbūt vēl ir tāds interesantākie sporta veidi vai kaut kādas aktivitātes, kas bērniem nu, visvairāk patīk? Noteikti tas ir sporta spēles un rotaļas, kas ikdienā, kur mēs netiekam parastajā sporta stundā, ja, tad mēs atvēlām laiku šim papildu sporta stundām. Un, ko es gribētu teikt, noteikti, ka skolotājs baida tas vārds projekts. Ja, parasti projekts saistās to kaut kāds atskaits, kaut kas pēc tam būs jāstāst, jādara. Bet šeit ne, mēs redzam bērnos prieku katru dienu nākot uz šo stundu. Un līdz ar to skolotājiem ir gandarījums ja, darboties. Tā ir tikai fizisks darbs. Un darbs ar bērniem. Nu, tas ir tas gandarījuma daļa, bet pēc tam nav tā, ka jūs ar ziliem riņķiem zem acīm tos papīrus pa naktīm vēl pēc tā bērna prieka pavadīšanas, tomēr esat spiests aizpildīt. Vēlreiz atkārtoju, šeit nav nekādi papīri, šeit ir darbošanas tikai ar bērniem. Kā ir ar to motivāciju, to vēlmi? Es saprotu, ka paspēlēties, jā, forši var skolā kopā pasportot, bet var to nomērīt, kā šī programma vai projekts biedējošais vārds, kā jūs sakat, mudina vispār vēlmi ar sportu nodarboties
vispār diendienā nevis atnākt uz skolu, nu tad nogrieznīti attiecīgie padarbojamies un tad atkal gadžeti aizmirstam līdz nākamajai stundai, kad Sergejs atkal tad kaut ko ierosinās. Nu, tā gluži nav kā gadžeti, jo es domāju, pēc Covid jā, visi ir novērtējis sportiskās aktivitātes, jā, cik ir svarīgi mūsu dzīve ir nodarboties ar sportu un kļūt veselam. Un mūsu skolā ir tā nav jāmotivē skolā, ne, nodarboties ar sportu, jo mēs esam diezgan sportiska skola un to gandarījumu un to rezultātu parāda arī sacensības. Tad, kad bērni paši saplāno, kas kurā stafetē piedalīsies un darboties prieks, tā es to nocauktu. Lilit, kāda ir kopējā, teiksim, tā aktivitāte pa gadiem, kāds ir tas pieaugums un vai ir kaut kāds, nezinu, tāds potenciālais augstākais mēģis, cik skolas jūs gribētu, lai iesaistās šajā projektā? Jā, nu šo gadu laikā, protams, ir bijuši dažādi. Pirmie gadi gāja, protams, tikai uz augšu. Covid laiks, laikam kā jau visur, iegrieza tādu nelielu robiņu šajā izaugsmē, bet es ļoti ceru, ka tas turpināsies arī tagad. Es gribētu teikt pēc Covid laikā, lai gan nekas jau nav beidzies. Un nav tāda konkrēta mērķa vai griestu. Mēs gribam, lai iesaistās, protams, pēc iespējas vairāk projekta dalībnieki, bet mēs saprotam arī to, ka tā kapacitāte arī skolām ir tāda, kāda viņa ir, un mēs priecājamies par to dalībnieku skaitu, kāds mums projektā ir. Par atklāšanas pasākumu īsi iezīmē ar šodien. Es saprotu, ka tur būs atsevišķi svētki, atsevišķi pārsteigumi gan klātienē, gan neklātienē. Esošajiem YouTube tiešraidē arī 12. Pieslēdzoties, noteikti, nu, šī ir īpaša diena arī šim projektam. Jā, nu, pēc divu gadu, trīs gadu pārtraukumu mēs atkal esam klātienē. Pasākums būs Zemgales Olimpiskajā centrā. Protams, ne ar tik lielu vērienu, kā tas bija iepriekš, kad mēs varējām pulcēt visus projekta dalībniekus arēnā Rīga. Šobrīd tie būs tikai jaunie dalībnieki, tie, kas projektā piesakās pirmo gadu. Un, nu, šodien mēs sagaidām vairāk kā 1000 otrklasniekus un trešklasniekus Olimpiskajā centrā, kur būs dažādas aktivitātes, ko viņi varēs izmēģināt, paspēlēties, pakavēt laiku, līdz sāksies oficiāla atklāšana 2012. Bet YouTube jau mums mājaslapā ir visas saites olimpiāda.lv, jau var pieslēgties 2011. Kad Nancijas Garkauns vadībā tiks parādīts, kā tad tas viss notiks un kā mēs gatavojamies un kā tad mēs atklāsim šo te 9. sezonu. Un mūzika kā šovs arī beigās, es saprotu, tur ir. Jā, protams, mums ir draugi, ļoti forša grupa, tā kā droši pieslēdzieties visi. Un var izmēģināt droši vien vēl līdz mājās. Protams. Par to motivāciju vingrot vēl atkal atgriežoties, pabeidzot, es saprotu, nu, tas pilnīgi loģiski, būsim atklāti, ir daži, kuri raujas uz sportu, un daži tādi, kurus, nu, vajag pavilkt, pamotivēt, iedrošināt, kas tādi varbūt klusāki bērniņi, kas, nu, un tur varbūt tās intelektuālās nodarbes vairāk viņiem iet pie dušas. Kā jūs viņus visus tā kā vienā saliekat samudināt, un varbūt mūs varat arī pamudināt vienlaicīgi uz kaut ko šobrīd. Redzēt ir tā, ka viens no mērķiem projekta ir attīstīt sadarbības prasmes, ja? Un es dodu vairāk vingrinājumus pāros, tie, kas vairāk nodarbojas ar sportu, tie, kas mazāk, un tad viens otram pamāca, tas ir atbalsts viņam. Vai mēs varam arī sēd pozīcijā atrodoties arī kaut kādas? Protams, to pašu es arī daru, kad man ir jāstrādā pie datora, tad šādi pavingroju. Ja? Un tad mēs arī sāksim ar galvu kustībām. Pagriežam pa labi, pa kreisi, pa labi, pa kreisi, plecus augšā, lejā, augšā, lejā. Rokas izstiepjam augšā, lejā. Augšā, lejā, pie krūtīm un uz priekšu, pie krūtīm, uz priekšu un vienkārši pats. Un galvenais blakus tādātājā. Lūk šādi, galvenais druski iekustināt savu ķermeni turpmākajām darbām. Un kārši nervā stiepsim galvenais. Jā, un pēdas uz augšu, uz leju. Jā, visu savaram. Galvenais neaizmirst un īstajā brīdī sev to dzirkstlīt iedot un varbūt piešķiļās un tad kārši piecelsies un tad aizies pa īstam izkustēties arī. Jā. Nu, ko mēs novēlam tiešām kustīgu, skaistu jauno sezonu. Paldies, ka atnācāt un lai no arvien vairāk to gan skolu, gan klašu, gan arī sportovisku klasu dalībnieku turmākajās sezonās. Paldies. Paldies. Tātad sportiska saruna mums šeit.